Re, viss ēters ir te! Šobrīd gan turpināsim par barikādēm. Par barikādēm, kas šodien tādu piemiņas nedēļu aizsākas, un veselas divas liela formāta foto izstādes arī šajā sakarā tiek vērtas vaļā. Un mūsu kolēģi Ilze par to zinās teikt noteikti vairāk. Ilze, vārds tev! Jā, labrīt! Rīta agrumā biju Doma laukumā, kur apskatāma viena no lielformāta fotogrāfiju izstādēm. Šobrīd atrodos Brīvības laukumā, te apskatāma otra, un uz sarunu esmu aicinājusi šo foto izstāžu kuratoru Ilmāru Znotiņu. Labrīt! Labrīt! Lai visiem labs rīts un laba veselība! Vispirms jau gribu jautāt, kā jūs atceraties tā laika notikumus? Pamatsajūta, protams, ir sajūta par to laiku, par to vienotību, par sajūtu panākt savus mērķus, aizstāvēt neatkarīgo Latviju. Bet ja tādus atsevišķus momentus atceros, tad viens ir lūk šeit, mēs varam paskatīties, sastapšanās ar OMONu kaujiniekiem uz Vecmilu grāvi tilta. Jūs varat iedomāties, ka tā bija absolūta tumsa, zibēja gaismas, šis tika fotografēts ar zibspuldzi, jo toreiz fototehnika nebija tik jaudīga kā mūsdienās. Un tikai no šīs dienas viedokļa skatoties uz šo bildi, var saprast, ka tu jau nezini, kā tas kaujinieks ar automātu uz bruņu mašīnas reaģē uz zibspuldzes uzspleiksnību. Tā kā ja, šis un otrs, protams, ir 20. Janvāra naktas notikumi. Tie ir tādi divi, teiksim, iespaidīgākie vai dramatiskākie notikumi no barikādēm, kas ir manā atmiņā. Bet visumā šeit ir skatāma barikāžu chronoloģija, kā barikādes sākās 13. Janvārī ar manifestāciju pēc Tautas frontes aicinājumu Krastmalā. Un tad, kā tas viss attīstījās? Par katru dienu no barikāžu aktīvajām dienām šeit ir vizuāls stāsts. Un es gribētu vēl papildināt šajā brīdī arī par to otru izstādi. Tās nav divas izstādes, tā būtībā ir viena izstāde, tikai viņi ir sadalīti divās daļās. Šeit pie Brīvības pieminekļa ir barikāžu chronoloģija, kurā mēs varam izsekot barikāžu attīstībai no pirmās dienas līdz barikāžu aktīvās fāzes beigām. Savukārt uz Domu laukuma mēs varam apskatīt barikāžu dalībnieku fotostāsts. Tas ir cilvēki, kuri ar fotokamerām atradušies barikādēs un vēlāk savus fotomateriālus nodevuši barikāžu muzejam. Cik atsaucīgi ir acu liecinieki daloties ar saviem personīgajiem foto un video un varbūt pat pieredzes stāstiem? Jā, šo izstādi es pamatā veidoju no barikāžu muzeja un kara muzeja krājuma. Tā kā šeit būtībā jūs redzat tas, kas jau ir akumulēts šajos divos muzejos, bet pagājušajā gadā, kad bija paredzēta šī izstāde, ko atcēla mums visas zināmā briesmekļa gaidās, tad mēs aicinājām cilvēkus barikāžu dalībniekus vēl sūtīt barikāžu muzejam fotoattēlus un savus stāstus par notikušo, jo mēs zinām, ka laiks iet, cilvēki arī iet, un līdz ar to ir ļoti svarīgi šos stāstus un vizuālos stāstus saglabāt vienvietu, tā, lai viņi pēc iespējas plašāk pastāsta par šo mūsu tautas varonības posmu. Tajā laikā cilvēki bija vienoti un saliedēti. Kā jūs raksturotu sabiedrību šobrīd? Protams, no tā laika sabiedrība mainījusies, laiks ir mainījies, un mēs visi esam mainījušies. Un mēs nevaram salīdzināt tās divas Latvijas 90. Gadu un 21. vai 22. Gadu. Bet es domāju, ka brīdī, kad mums būtu jārunā par mūsu pamatvērtībām, mēs spēsim saņemt.
Fotogrāfija ir tas mirklis, ko mēs varam notvert, iemūžināt un pēc tam aplūkot un atcerēties atkal un atkal. Kādi būtu tie fotomirkļi, kurus jūs gribētu šobrīd, šogad, šajās dienās nofotogrāfēt, lai atcerētos un iemūžinātu? To nevar, es domāju, tas vairs gan nav iespējams, vai ne? Mēs varam reflektēt par šo mūsu varonības posmu, bet to vairs nofotogrāfēt nevar. Tāpēc tas, ko es ļoti vēlos, aicināt cilvēkus nākt skatīties un atpazīt sevi, savus rādiniekus, savus draugus šajos attēlos, lai mēs zinām katra attēla stāstu, katra attēla varoņus un šo informāciju nodot barikāžu muzejam, kas veidos tālāk mūsu barikāžu atmiņu. Turpinās veidot, jo viņiem jau ir diezgan liela krājuma, bet, protams, tos vajag papildināt un pēc iespējas vairāk zināt par mūsu varoņiem. Jo tā tiešām mūsu tautas varonība barikādes. Paldies par šo sarunu un ieguldīto darbu, veidojot šīs foto izstādes, lai mums visiem mierīgs laiks un lai tomēr tā saticība un vienotība valda arī šobrīd. Jā, lai visiem laba veselība, nākam skatamies, ievērojam distanci un atpazīstam sevi, savus tuviniekus, draugus, radus. Īpašais aicinu skolas un jauniešus nākt skatīties un... Un jā, varbūt, ka ir šeit arī jūsu vecvecāki vai vecāki. Paldies, tas bija Ilmārs.